Re, viss ēters ir te! Ja, un tikmēr Sanktpēterburgā un Maskavā kara komisarāti jau sākuši masveidā šodien izsūtīt pavēces par iedzīvotāju iesaukšanu armijā, tā ziņo Telegram. Un Sanktpēterburgā mājokļu īpašnieku biedrību darbinieki tiek iesaistīti šo pavēstu izdalīšanā, kas no kara komisarātiem tiek saņemtas pat veselām pakām. Vakar Krievijas parlamenta apakšpalāta arī apstiprināja likumprojektu, kas paredz bargākus sodus karavīriem par savu pienākumu nepildīšanu. Un mūsu kolēģiem no LTV 7 izdevās sazināties ar kādu Sanktpēterburgas iedzīvotāju, kas stāstīja, ka nevēlas iesaistīties mobilizācijā. Sarunā bijām ļoti uzmanīgi un nelietojām jēdzienus, lai viņam nevarētu izvirzīt apsūdzības vai aizturēt. Man ir 40 gadu, esmu rezerves ierindas karavīrs. Dienēju Krievijas armijā 2000. Gadu sākumā. Pagaidām nav skaidrs, vai esmu pakļauts iesaukumam. Tur ir kaut kādas kategorijas, pirmā, otrā, trešā. Es nezinu, kurai esmu piemērots. Visi pazīstamie mani, sakarīgie cilvēki, neviens negrib iet. Nevis tāpēc, ka ir gļēvi, bet tāpēc, ka tas ir netaisnīgi. Var runāt tikai to savu draugu lokā, kas ir palikuši pēc 24. Februāra. Tas ir par nevēlēšanos piedalīties notiekošajā. Pēdējā mēnesī bija reklāma metro. Kaut kas tāds, dienests uz kontrakta pamata, spēcīgo izvēli. Visādi cenšas ieskaidrot, vai nu tu esi spēcīgs, vai nodevējs. Jā, tas lien ārā no visiem stūriem.